Labdien, mani sauc Kristaps Jokmanis. Un šodien esmu ārā, man ir grils. Ko es gatavošu? Es gatavošu tortilju ar kūpinātu foreli. Pirmo es uztaisīšu tomātu salsai, vajag tomātam noņemt mizu. Lai noņemtu mizu, es viņu nodedzināšu grillā un tad notīrīšu nost. Izņemšu serdīti, iegriežu krustiņu un lieku iekšā. Pa to laiku es uztaisīšu guacamole, ņemam avokado, ņemam ārā mīkstumu. Tā, un tagad saspaidīšu viņus ar dakšu, pielišu klāt nedaudz sāli un laimas sulu. Kamēr cepās tomāts, es uztaisīšu tomātu salsai, sagriezīšu šalotas sīpolu un uztaisīšu etiķeļas emulsiju, kurā es to sīpolu iemarinēšu. Un pēc tam, kad tomāts būs gatavs, likšu klāt arī to tomātu. Šeit man ir baltvīna etiķis, apmēram, cik te ir kādas pusotra ēdamkarotes, un olīveļa. Kādas 2,5 ēdamkarotes. Šķipsniņa sāls, šķipsniņa cukurs. Viņš smuki saputojās, etiķis kopā ar eļļu paliek biezāks. Sakapāšu pētersīli. Tā, skatāmies tomātu. Tomāts jau tāds ir pagrilējies. Mēģināšu izvart nost, tad jau redzēs. Patiesībā viņu varētu arī kapāt pilnīgi tā kā tagad kā ir, ar visām sēklām un tā, bet es tomēr gribu sēklas izņemt ārā, lai man ir tikai tomāta mīkstums. Arī salsa man ir gatava. Tā, tagad es izkarsēšu tortilju un man šeit ir karsti kūpināta forele, kuru es arī tikai uzsildīšu. Tortiljas es gribu pagrozīt ātri vairāk, jo uzreiz viņai parādās zīmējums, ka viņa ir piecepusies, tāpēc es tur ieliku pirmkārt 3 čupiņā, un tagad es viņas tur miksēšu. Visas tortiljas ir apcepušās, un forelīte arī ir karsta. Man šeit ir siera mērce, viņa jau ir gatava. Uzsmērēju uz tortiljas. Tagad liekam mazliet salātu miksu. Tad guacamole, tomātu salsa. Uzlikšu nedaudz rīvētu sieru. Tagad es viņu ietīšu. Tortiljas ar kūpinātu foreli gatavs. Labu apetīti!